Re, viss ēters ir te! Bet Latvijā pirmo reizi veikta krusta kaula operācija, kuras laikā pacientei izņemts audzējs. Līdz šim audzējs sarežģītās lokācijas dēļ Latvijā šādas operācijas neveica. Tuvākā vieta, kur vēzi krusta kaulā operē, ir Somija. Taču Covid dēļ pacientu pārvešanu slimnīcām citās valstīs ir sarežģīta. Tādēļ mūsu ārsti nolēma operāciju veikt pat, un tā izdevās. Turpināja Kinza. Pamatā viņš atrodās astes kaula rajonā, bet viņš iesniedzās arī krusta kaulā. Kundze pusmūžā sūdzējās par sāpēm jostas daļā. Izmeklējumos tika atklāts audzējs, kuru Latvijā līdz šim neoperēja. Apstiprināts, ka tā ir chondrosarkoma, ļaundabīgs audzējs, kam vienīgā ārstēšanas metode ir tikai ķirurģiskā. Tātad nav ne staru terapijas, ne ķīmijterapijas. Tā ir vienīgā viņas iespēja. Un krusta kaula audzēji Latvijā līdz šim nav tikuši ņemti laukā tīri savas anatomiskās lokalizācijas dēļ un operācijas sarežģītības dēļ. Ar lielu aizrautību Lauris Repša ar uzskats līdzekļu palīdzību rāda, kā trijās operācijās izdevies audzēji izņemt. No šīm divām atverēm iziet tie nervi, kas ir atbildīgi par to, lai cilvēks spētu staigāt. Un tad, ja mums operācija ir tikai no šitās puses, mēs nekādīgi nevaram nokontrolēt, kas notiek vēderā iekšpusē, un tur ir tās neglābjumās problēmas, kas noved pie viennozīmīga rezultāta. Tāpēc bija tā pirmā operācija, kad mēs no attaisījām vēdera vaļā izdalījām visas struktūras, kas ir šeit svarīgi, nervus, atzīmējām to vietu, kas ir jāizņem laukā, un tad pacientam guļot uz vēdera, mēs pabeidzām audzēja izņemšanu no šejienes laukā. Pēc audzēja izņemšanas mugurkauls vairs neturējās kopā ar iegurni, tādēļ bija nepieciešama rekonstrukcija. Jostas skriemeļos un iegurņa kaulos tika ievietotas skrūves un stienīši, kas deva iespēju atkal staigāt sievietei pašai. Tad, kad tas ir veiksmīgi beidzies, ir gandarījums. Ir gandarījums. Un pēc šādām operācijām pacientiem ir tā, ka viņi ir izārstēti no onkoloģijas, bet viņiem ir grūtības pārvietoties. Pamatā viņiem nedarbojas pēdas. Tad viņi jūt zemi, bet viņi nevar pēdas pakusināt. Šitā bija tā situācija, kad mums bija iespēja, un mēs to izdarījām, mēs saglabājām nervus, un pacienti jau pēc divām nedēļām staigāja bez palīga ierīcēm, gluži gan izvēl kā visi mēs, bet mēs viņai to neļaujam, jo mēs gribam, lai tie visi mīksti audi un kauli sadzīst. Sazvanīta kundze godīgi atzīst, ka bijis bail, bet uzticējusies ārstiem, un ar katru dienu jūtoties aizvien labāk. Nu, tagad jau labi paliek un staigāju nedaudz ar speciālu tādu staigājamo galdiņu katru dienu, pa 4 reizēm pa 20 minūtēm. Aiki Incolovs Peršavits, Latvijas televīzija.